Atceries aizsargājamās dzīvnieku un augu sugas visvairāk apdraud cilvēka darbība. Tā ir gan saimnieciska darbība, kad savām vajadzībām cilvēks izmaina biotopus un tie vairs nav derīgi konkrētas sugas dzīvošanai, gan mehāniska tāda kā kūlas vai koku dobumu dedzināšana, kā rezultātā tiek iznīcinātas simtiem dažādu dzīvnieku sugu. Novēro un ievēro. Ja tavā īpašumā mitinās reto sugu pārstāvji, iepazīsti tuvāk to dzīvesveidu un centies nekaitēt tiem ar savu darbību. Piemēram, ja tavā īpašumā dzīvo sikspārņu kolonija, neplāno plašus remontdarbus jūnijā un jūlijā, kamēr sikspārņu mazuļi vēl nav paaugušies un sākuši lidot. Atbildība un cieņa. Ja esi iegādājies eksotiskas sugas dzīvnieku, nemēģini viņa dzīvesvietu iekārtot Latvijas biotopos. Bieži vien sugas, kas nāk no citām pasaules vietām, Latvijā kļūst par invazīvām un nomāc vietējās faunas pārstāvjus. Domā par nākotni. Dabā nav nekā lieka, viss ir saistīts un līdzsvarots. Bieži vien vietās, kas pēc cilvēka uzskatiem nav piemērotas dzīvošanai, piemēram veco koku dobumos, dzīvo simtiem dažādu kukaiņu sugu. Līdz ar to, veicot saimniecisku darbību, centies pēc iespējas saudzīgāk izturēties pret apkārtējo vidi, pakārtojot to savām vajadzībām. Saudzē, saglabā un samīļo dabu, tad to pašu saņemsi arī pretī.